24. februāris 24. gadā ir divu gadu gada diena, kopš sākās pilna līmeņa Krievijas uzbrukums Ukrainai. Un šī gada diena viennozīmīgi ir dominēta saistībā ar notikumiem ar Divkā. Šo pilsētu, kurā pirms kara bija aptuveni 40 tūkstoši iedzīvotāji, tad viņa samārā pa vidu iedzīvotāji skaitās starp Jelgavu un Rēzekni. Šo pilsētu Ukraiņi nespēja noturēt, viņi zaudēja un Krievi šo pilsētu ieņēma. Protams, tā uzvara Krieviem nenāca viegli. Ļoti lieli materiāli zaudējumi, ļoti lieli cilvēka zaudējumi. Nu, vienkārši augsta cena bija Krieviem jāmaksā par to, lai viņi varētu uz Avdijivkas izkārt savus karogus. Bet viņi ir sasnieguši to, ko viņi vēlējās sasniegt. Un šo pilsētu viņi vēlējās ieņemt jau kaut kādus 10 gadus, jau kopš 14. gada. Bet, nu, līdz šim tā nebija tāda ļoti liela prioritāte. Un tagad faktiski visi tie lielākie Krievijas resursi tika sakoncentrēti tieši šai vietā. Un par spīti tam, ka sākotnēji viņi saskārās ar smagām cīņām un lieliem zaudējumiem, viņiem izdevās caursist to Ukraiņu aizsardzību un atšķirībā no Bahmutas. Viņi šoreiz izvēlējās aplenkšanas manevru. Lielas daļas no pilsētas viņi pat līdz pašām beigām nebija ieņēmuši. Ukraina līdz beigām vēl turēja lielu daļu no apdzīvotajiem rajoniem pilsētā. Šoreiz Krievi pavisam apzināti izvēlējās aplenkšanas taktiku. Viņiem jau no paša sākuma bija izdevīgāka pozīcija šai situācijā nekā Bahmutā, jo viņi ar Divku bija ieņēmuši no trīs virzieniem. Faktiski tas pirms tam bija tāds neliels brīnums, ka Ukraina vispār spēja to pilsētu noturēt tik ilgi, bet nu viņi spēja. Un šeit, protams, arī izceļas vairākas kļūdas no Ukrainas puses. Viņi gana laikus neatkāpās no Avdijivkas. Uz beigām daudzas liecības liecina par to, ka viņi tā samārā haotiski muka prom. Un ka dažām vienībām vispār netika laikus paziņots, ka jāmuk prom, un viņi bija spiesti caur tādu šauru dubļainu koridoru muk no tās pilsētas prom. Un šo šauro koridoru Krievi vēl apšaudīja ar attālinātu mīnu izlikšanas šāviņiem. Tātad viņi var izšaut no kaut kādu lielgabaru vai raķeti, kā lai saka, tādas kā kasetes, kuras tad uz lauka izmetā mīnas. Un, nu, viņi bija spiesti caur turieni iet, smagi zaudējumi Ukraiņiem beigās, nevajadzīgi zaudējumi. Manuprāt, tā galvenā kļūda bija tāda, ka Ukraiņiem bija ļoti labi izbūvēta sākotnējā aizsardzības līnija, tā pirmā līnija, bet pēc tās nebija vairs dziļumā aizsardzības tik daudz. Un viņiem nebija gan smags fokus uz to asfaltāto ceļu, kuru viņi turēja. Viņi beigās vēl tai pilsētā mēģināja noturēties, kad viņi jau to asfaltāto ceļu bija zaudējuši. Nu, šādos laikapstākļos, šādā gada laikā asfaltāts ceļš ir ļoti, ļoti svarīgs. Bet, nu, viņi kaut kā jocīgi izlēma rīkoties. Šai vietā, protams, mēs paskatīsimies arī uz Latviju, jo, nu, Latvijai drošības situācija nav parāk optimāla. Un mūsu aizsardzība ir ļoti, ļoti sliktās rokās. Jau vairākos sižetos es esmu kritizējis
Nacionālo bruņoto spēku vadību, aizsardzības ministriju, un tas kritikas fokus vienmēr ir bijis uz to, ka nu, ir slikti sagatavošana. Jā, ka nav izrakti tranšēji. Ir, protams, arī bijusi kritika, piemēram, ar Patriot 6.6 iepirkumu, jā, kur, manuprāt, nebija tas pareizākais solis iepirkt tieši šādu tehniku. Bet daudz lielāka kļūda manā redzējumā ir tāda, ka mēs nerokam tranšējs. Mums nav sagatavotas pozīcijas. Krievi Ukrainā saskārās ar lieliem zaudējumiem, lielām grūtībām, tāpēc Ukraiņiem bija sagatavotas pozīcijas. Ukraiņi nedarīja visu nepareizi. Viņi daudz ko arī darīja pareizi. Viņiem garā ap divku arī flangos bija izrakti kaut kādi tranšēji tīkli, bija kaut kādas sagatavotas pozīcijas. Viņas varētu būt bijušas vēl apjomīgākas. Viņi būtu varējuši izveidot vēl vairāk tranšēju tīklu līnijas, ko viņi neizdarīja. Bet viņi vismaz kaut kādus tranšēju tīklus izveidoja. Mēs Latvijā to vispār nedarām. Mēs tranšēs nerokam, mēs negatavojamies. Mēs sēžam un gaidam, un ja Krievs izdomās uzbrukt, tad viņam faktiski te ļoti ērti ir iespējams ienākt iekšā kaut kādus 100 km. Pirms mēs sākam kaut ko reaģēt. Nu, pirms mēs varam kaut kādas nopietnākas aizsardzības pozīcijas likt viņiem pretī. Mēs vienkārši, kā lai saka, uzprasamies bez maz vai lai Krievi tev uzbrukt. Jo pēc diviem gadiem kara Ukrainā tā kara dinamika ir ļoti izmainījusies. Sākotnēji karš bija ļoti mobils, izņemot Donbasā, kur jau ilgstoši jau kopš 14. Gada bija, kā lai saka, iestrēgušas frontes līnijas, un kur bija jau izrakti tranšēji tīkli, kur bija sagatavotas pozīcijas. Daudz kur citur, gan no Krimas nākot, gan no ziemeļiem nākot, gan Kievas virzienā, gan Izjumas virzienā, gan Harkovas virzienā nebija masīvas sagatavotas pozīcijas, nebija dzīvi struktūrizēti tranšēji tīkli, tāpēc Krievi varēja samērā eleganti, samērā mērenu pretestību tikt samērā dzīvi iekšā. Uz doto brīdi pēc diviem gadiem situācija ir mainījusies, gan Krievi, gan Ukraiņi ir savas pozīcijas nocietinājuši. Viņam faktiski visur ir samērā labi sagatavota aizsardzība, ir pieredzējušas vienības, ir tranšēju tīkli, ir mīnu tīkli. Grūti iet jebkāda veida uzbrukumi. Nav vairs iespējams tā fiksi, kur izsisties cauri. Tāpēc arī pagājušajā gadā tā Ukraiņu ofensīva izgāzās. Labi, viņi dabūja to robu Botnie vai kā to ciemats sauc. Cik tu cilvēku pirms kara dzīvoja? Kaut kādi 500. Jā, ar divu kā dzīvoja 40 tūkstoši. Nu, ja mēs salīdzinām Ukrainas panākumus vasarā un Krievijas panākumus tagad, mums jāsaka, ka visam godīgi, Krievijai nu, ir lielāki panākumi nekā Ukrainai. Ja Ukraiņi ieņem kaut kādu ciematu 500 iedzīvotājiem, Krievi ieņem pilsētu ar 40 tūkstoši iedzīvotāji. Nu, vismaz pirms kara tik daudz cilvēku tur dzīvoja, tagad jau tur gandrīz neviens nedzīvo, tur ir drupa un grūvešu kaudzes. Bet, nu, viņi to lekciju ir iemācījušies. Tā kā abas puses, gan Krievija, gan Ukraina, un tādu lielu teritorijas ieguvumu, manuprāt, neviena puse vairs nevarēs būt. Ja nu vienīgi viņi kaut kā baigi pēkšņi izsits cauri sagatavotām līnijām un Ukraiņa pieļauj to pašu kļūdu, kur viņi pieļauj ar divkā, kad nu pirmā aizsardzības līnija stipra, tur ir tranšēs, jā, tur viņi sagatavoti, bet pēc tam paliek vājāk un vājāk. Protams, Ukraiņa sūdzas, ka Amerika nepalīdzēja, gan ka Eiropa nepalīdzēja, gan ka vajadzēja vairāk munīciju. Kur arī, es domāju, savu kripetiņu taisnības ir, bet nu, tas neataisno to, ka viņi nesagatavoja gan dziļus tranšēju tīklus. Tas neataisno to. Viņi varēja izrakt, viņi varēja
nopietnāk sagatavoties, likt daudz, daudz lielāku fokusu uz asfaltēto ceļu, un jau kas sāka just, ka nu nevarēs to asfaltēto ceļu tomēr noturēt, tad vajadzēja sistemātiski atkāpties. Vajadzēja sistemātiski atkāpties, un vajadzēja to munīciju, tās dronas, tos ierobežotos resursus, kuri viņiem ir, koncentrēt mērķtiecīgi tai zonā, no kuras pastāv tas vislielākais risks, ka viņi zaudēs kontroli pār to asfaltēto ceļu uz Ardību. To viņi nedarīja, manuprāt, taktiska kļūda. Būtu vajadzējis viņiem rīkoties kaut kā gudrāk, kaut kā labāk, nesanāca. Būtu daudz gudrāk, ja viņi būtu pilsētā samazinājuši savus spēkus, būtu pilsētā mazliet viņi atkāpušies un pa to tā vietā nu, noturējuši to asfaltēto ceļu, jo tas bija tiešām svarīgs un nu, pēc tam, ka viņi to asfaltēto ceļu zaudēja, tas viss stāsts gāja uz leju. Protams, Ukraiņi cenšas to pasniegt kaut kā tā nu, skaistāk, ka viņi pieņēmuši tagad tādu strateģisku lēmumu, glābt dzīvības un atkāpties, bet nu, apskatot dažādas avotas, man nāks secināt, ka tā ir tāda atruna beigās, ar ko viņi mēģina sev mierināt. Tā atkāpšanās nebija labi organizēta, nebija labi struktūrizēta, nebija gana laikus inicēta. Laba atkāpšanās būtu tad, ja viņi nekad nebūtu asfaltēto ceļu zaudējuši. Ja viņi būtu ar divu pilnībā pametuši, nezaudējot asfaltēto ceļu. Ja ka visi būtu varējuši normāli atkāpties. Es esmu redzējis liecības, ka divkā Ukraiņi ir atstājuši dažādas munīcijas kastes, vēl visādus žurnālus ar pierakstiem par viņu vienībām, militārajām kustībām un tā tālāk. Viņi ir atkāpušies reizēm tādā steigā, tādā stresā, tādā haosā, ka viņi par to nav spējuši iznīcināt. Es neradu labu iespēju. Un, nu, pirms tam jau ilgstoši arī Ukraiņu militārā vadība teica, ka noturēsies viss forši, Ukraiņas armija stipra un tā, bet, nu, nesināts. Labi. Baigi lielas izmaiņas tā Adivkas zaudēšana tai karā nenesīs. Būs, manuprāt, visticamākais līdzīgs scenārijs kā pie Bahmutas. Labi, Adivku ieņems, viņi tad tur aiz tās Adivkas mēģinās kaut kur tālāk vēl virzīties. Un Krievi savus mērķus pilnībā ieņemt Doņeckas un Luhanskas apgabalu diez vai sasniegs. Tur vēl ļoti daudz kilometru līdz šo reģionu robežām. Un, nu, ja Bahmuta mums kaut ko māca, tas ir tas, ka viņi tur pilsētas apkārtnē arī turpmāk dzīvosies. Ukraiņi kaut kā saņemsies, sasparosies, reorganizēsies un kaut kā turēs to līniju. Nu, tas ir visticamākais. Bet, protams, nākotni pareģot jau neviens nevar precīzi. Tas ir kā derēt pret Dievu. Nu, tur kaut kādā mērā vienmēr sanāks bišķiņ zaudē. Katrā ziņā pēc 2 gadiem kara darbības, pilna mēroga kara darbības Ukrainā, man jāatzīst, ka Latvijas aizsardzības situācija vēl ar vienu ir ļoti sliktā stāvoklī. Un lietas netiek uzlabotas. Mums militārā vadība nav kompetenta. Tādu Leonīdu Kalniņu, manuprāt, vajadzētu momentā atlaist un aizvietot ar kādu citu cilvēku. Jau, ka viņš vien runā ko sliktu pret Otavas konvenciju. Kāda Otavas konvencija? Ienāks, ka Krievs iekšā nomīnēs visu, un tad ar to Otavas konvenciju tu varēsi baigi tālu tikt. Protams, jā. Mīnas Latvijā visticamāk būs šavaitā. Ir jautājums, kurš viņus izliks. Un, nu, manuprāt, konflikts tuvojas. Mēs varam konfliktu novērst, ja mēs izrokam plašas tranšēju tīklus. Mums pat tas nav jāslēpj. Protams, Krievi no droniem redzēs. Protams, Krievi no satelītiem redzēs. Kas te notiek? Bet, ka viņi redzēs dažādas tranšēju tīklus, tad viņi apdomās rūpīgāk, vai te tiešām ir vērts uzbrukt. Latvijas armijai sagatavotība ilgstoši ir problēmas,
tās problēmas sāk iezīmēties jau tad, kad sākās hibrīda karš no Baltkrievijas pret Baltijas valstīm un Poliju, ka viņi mērķtiecīgi sāka migrantus sūtīt uz robežu. Pirmkārt, mūsu robežu žogi nebija sataisīti. Kāpēc korupcija? Īgati kaut ko kruķī, kaut ko muķī, it kā kaut kas ir pasūtīts, nauda ir aizgājusi, nezinu kur. Kaut kādas mazas daļas ir uzbūvētas, galvenais, ka kaut kādi koki ir izāģēti, kuri ir pazuduši, nezinu kur. Jā, kur, protams, kādam ir bijis treknas uzcepiens. Robežsardze nekādu lielu trauksmi neceļ, armija nekādu lielu trauksmi neceļ, kaut ko muļā, lēnu, garu pa tiesu, kaut ko čakarējis. Ņemas lēnām. Labi, nāk tie migranti iekšā, tagad vajag steigšus kaut ko darīt. Nu, varētu dzeloņu stiepu gato robežu izlikt. Jā, bet atklājas, mēs nemaz neesam sagatavoti. Jā, mums nevien munīcija trūkst armijā un zābakļu un viss kaut kas cits, bet mums arī vēl dzeloņu stieplas īsti nav. Jā, normālā armijā būtu daudz dzeloņu stiepu ruļu, tā ka, nu, militārā konfliktā var sagatavot aizsardzības pozīcijas, izvilkt vēl dzeloņu stieplas, pasmuko, mums tādi krājumi nav. Mums nebija iespējams to izlikt, mums bija jāsāk kaut kādi iepirkumi veidot, kur, protams, atkal korupcijas lordi saredzēja milzīgi iespēju uzcepties, un sevišķi nožēlojumi bija tas, ka mums kaut kāda Slovēnija vai Slovākija pat beigās vēl kaut ko iedāvināja, jo, nu, vienkārši tāda nekompetence, tāda nespējība, ka kauns. Un tās korupcijas dēks nav apstājušās, bija, taču... Sižets pa to munīcijas ražošanu, kur arī nu viens liels korupcijas karusels vienkārši uzcepties un pa dārgo naudu izšķērdēt. No armijas puses, jā, vismaz no armijas vadības publiski nekāds stres pa to netika celt. Jā, kaut kā jau viss būs tā klusi. Kārtīgi, no, forši ģenerāļi, virsnieki, viņi teiktu, tā nevar, un iznāktu ārā, un tiešām celtu trauksmi, celtu trobuli, pat riskātu savu karjeru. Tā nenotiek, tur ir kaut kāda apklusināšana, apspiešana, vai nu vienkārši arī kompetences trūkums. Kaut kāda, kā lai saka, padarīšana no tā galva. Tas nav labi. Nu lūk, ar munīciju tātad mums situācija ir arī slikta, munīcijas mums īsti nav, materiālā sagatavotība ir slikta, mums dzeloņu stieples nav, pie tā arī nav nekas īsti mainies, nav bijuši tāds liels iznācījums no armijas virspavēlniecības un atzinums, jā, bija liela kļūda, ka mums nebija dzeloņu stieples, bet tagad mums ir. Tagad mēs esam sagatavojušies, tagad mums ir tik un tik ruļi noliktavā, jā, ar dzeloņu stiepliem, un ja mums vajadzēs, mēs varēsim ātri un fiksi viņus izmantot. Kaut kas tāds nav noticis. Kas ir noticis? Laneks pārtikas skandāls. Jā, armijai piegādā pārtiku, tur ir korupcija. Raksta, ka piegādā vairāk, patiesībā piegādā mazāk. Pa vidu tur vēl iesmērē Krievijas produktus. It kā mēs Latvijā esam liels pārtikas eksportētājs, bet nē, mums patīk korupcija tik ļoti, tik dikti valdība ir tādā kaifā, kā ņemam no Krievijas iekšā. Protams, drošības situācija tas neuzlabo, ka dienu dienā nāk milzīgas smago mašīnu rindas no Krievijas iekšā un milzīgi vilcienu sastāv. Paši robežsargi atzīst, ka visu precīzi izkontrolēt nevar. Ko viņi te ved iekšā, nevar zināt. Vai zem tiem graudiem kaut kur nav paslēpti kādi ieroči, kaut kādi pro-maskaviskie elementi kaut kur vilcienam apstājoties, tos ieročus tad izceļ ārā un kaut kur noslēp un sāk jau plānot kādas diversijas, to mēs nezinām. Mēs to apzināti vienkārši apļaujam, ievest pie mums var visādas šaubīgas preces, kontrola ir vāja, ir daudzi vājie punkti, cilvēki, kas nodarbojas ar kontrabandu, ļoti precīzi zina, ka viņi eksistē, viņi zina, kā to visu apiet. Robežsardze vairāk pat dominē kaut kādu korupcijas skandālu, nekā kompetents darbs un tiešām pozitīvs vērtējums par to, ka viņi var visu izkontrolēt. Tur drošība nav. Jā. Korupcija masīvi apdraud Latvijas drošību, Latvijas neatkarību,
Nu, mēs uzprasamies Krievijai. Ukrainā viņi tālāk īsti tik nevar. Tur ir viss nomīnēts, tranšē tikli, visi sagatavots. Tur viņi ar milzīgiem zaudējumiem nelielu panāk. Te viņi varētu ienākt simtiem kilometru priekšu. Armijas vadība nekompetenta, kaut kur gurķojas, kaut kur, kas notiek, ja? Tranšē tīkli izrakti nav, mīnu tīkli izlikti nav, iekšā ir savas, nezinu, kādās kvantitātēs vēl viss kaut kas skaitniecisks, ieroči, spridzekļi un tā tālāk. Sāksies visādas epizodes, mūsu armija mēģina braukt kaut kur uz kaut kādu frontes līniju, tur kaut kādas ždanuks pa mežu. Grozās, paņem klausuli, bumba uzsprāks ceļa galā, ja? Tādi varianti mums te reāli. Viņi ir no valdības apzināti, plānoti, projektēti, to visu varētu viegli novērst. Negrib mūsu valdība to visu novērst, viņiem, ZZS ir liela draudzība ar Krieviju. Vienotībā ir liela draudzība ar Krieviju, taču pareks. Visas sēmas, kur nauda milzīgās kvantitātēs aiztecēs uz Krieviju, vai kāds ir atzinis savu vainu, vai tā nauda ir jau kādā atgūta? Vai tur ir bijis kāda saukšana pie atbildības? Netaču. Jā, progresīviem tas stāsts arī nav labāks. Tāda mums tagad ir tā valdība. Ja tur pamainītu kaut ko, ienāktu iekšā kaut kāds apvienotais saraksts atkal vai Nacionāla apvienība, Diez vai būtu labāk, jo tās problēmas, kuras es aprakstu, ir struktūrālas. Dziļi struktūrālas. Viņas ir ielaistas ilgu gadu garumā. Tās korupcijas skaitas, kas masīvi apdraud Latviju, ir arī uz Nacionālās apvienības un apvienotās saraksta mēslojuma augušas. Pavisam vienos. Pavisam skaidri. Nav drošības sajūta tieši militārā ziņā šeit Latvijā, jo ir vienkārši masīva nekompetence, masīva vienaldzība un bieži vien apzināta sabotāža. Mums taču tagad ir kareivi, ja? Viņi grozas, gurķojas pa bāzi, vajadzētu nosūtīt pie robežas laisāk tranšēt tīklus, lai sagatavo pozīcijas. Ja? Nevis lai bāze, nezinu, kaut kādus svariņus cilā un krosiņu skrien, lai fiziski sagatavotos, bet ar lapstam. Pavisam praktiski, lai uztrenējas, kā to pareizāk darīt, lai sagatavojas. Un ja būtu vairāki tranšēju tīkli vairākos līmeņos, tad es pavisam savādāk runātu. Ja būtu atzīšanās, ka mums beidzot ir šitie ten dzeloņu stiepļu krājumi, ja vairāki roļi jau noliktamā stāv, ja kas. Tad pavisam savādāk būtu, bet uz doto brīdi. Pēc 2 gadiem kara Ukrainā mūsu drošības situācija pasliktinājusies. Mēs esam vienkārši tāds vieglais mērķis, ļoti viegli iekarojamais mērķis priekš Krievijas. Un tas nav labi. Paldies, ka skatījāties.